paklausies pasaku par odu Garsnuķi un lāci Pinkaini. Notika tas pašā pusdienas laikā, kad visi odi no karstuma slēpās purvā. Ods Garsnuķis gulēja ciešā miegā. Pēkšņi izdzirda: "Ai, brālīši, palīgā!" Garsnuķis izlīd no biezās zāles un iespiedzās: "Kas noticis?" Bet odi tikai cits par citu skaļāk sīts: "Ai, brālīši, mūsu purvā lācis atnācis un zālē apgūlies tāds milzenis, kā novēlās zālē 500 mūsējo nospieda, kā žāvājās veselu simtu norija, mēs tik tikko izglābāmies, ai, pēda, pēda, brālīši!" Ods Garsnuķis sadusmojās uz lāci un sadusmojās uz muļķīgajiem odiem, kas nekā cita nezin, kā tikai vaimanāt. "Ak, jūs, beidziet sīkt," viņš kliedza. "Es tūlīt iešu un aizdzīšu lāci, tas taču tik vienkārši." Garsnuķis aizlidoja. Ieraudzīja, patiešām purvā guļ lācis. Ielīdz visbiezākajā zālē, kur mūždien mitinājušies odi, apvēlies uz sāniem, deg un gaisā izslējis un guļ. Garsnuķis aiz dusmām vairs nespēja valdīties. Iespiedzās lācim pie pašas aus. "Ehei, tēvocīt, kur es ielīdis?" Iekliedzās tik skaļi, ka pats no savas balss izbijās. Lācis Pinkainis pavēra vienu aci. Neviena nemanīja. Pavēra otru. Tikko ieraudzīja kādu odu virs paša deguna lidojam. "Ko vēlies, draugs?" dusmas valdīdams iejautājās lācis. "Kādēļ traucē, nelaimīgais? Es tikko atlaidos atpūsties." "Ehei! Ej projām no šeienas, tēvocī!" spiedz ods. Lācis atvēra abas acis, paskatījās uz sīko nekauņu, nošņācās. "Saki, ko tev vajag, nekauņa?" "Aizvācies no mūsu purva. Man jokot nepatīk. Aizvācies! Citādi apēdīšu ar visu kažoku," draudēja ods. Pinkainim smiekli sanāca. Apvēlās viņš uz otriem sāniem, degunu ar ķepu apsedza un sāka krākt. Garsnuķis aizlidoja pie citiem odiem un lielījās. "Pamatīgi nobaidīja lāci Pinkaini. Citā reize uz šo pusi nenāks." Odiem nenobrīnīties, tomēr pajautās, kur lācis palicis. "Nezinu, brālīši, nezinu, ka viņš pa to brītiņu, kamēr pie jums lidoja, aiz pārbīļu nav nobeidzies, bet ko lai dara, pats vainīgs." Visi odi sāka spindzēt, sīkt, spriedelēt un strīdēties, ko iesākt ar nepieklājīgo lāci. Nekad vēl nebija pieredzēts purvā tāds troksnis. Sīca un nolēma izdzīt lāci no purva. "Ejam, brāļi!" par visiem skaļāk kliedza ods Garsnuķis. "Mēs viņam parādīsim, jā!" Odi lidoja Garsnuķim līdzi. Lidoja un tā sīca, ka pat pašiem baili tika. Aizlidoja, skatās, lācis guļ un pat nepakustas. "Es taču teicu, nomirs nabadziņš no bailēm," lielījās Garsnuķis. "Man pat žēl mazliet, tāds liels, spēcīgs lācis bija." "Viņš aizmicis, brāļi," iepīkstējās kāds sīks odiņš, kas nu pat bija lidojis garām lāča degunam. Lācis ar savu spēcīgo elpu viņu tikko nebija ierāvis degunā. "Ak, bezgodi, sak, nekauņa, 500 odu nospieda, 100 norīs, bet pats guļīt, kā nekas nebūtu noticis," spiedza visi odi reizē, saceldam milzīgu troksni. Bet Pinkainis lācis guļ, kā gulējis, caur degunu pasvilpodams. "Viņš tikai izliekas, ka guļ. Tūlīt es viņam parādīšu." "Ei, tēvoci, beidz izlikties," kliedza Garsnuķis lidodams tieši virs lāča. "Nekā." Tas nu bija par daudz. Garsnuķis metās lācim virsū, ietrieca savu aso pīķi lāča melnajā degunā. Lācis salecās, ķēra ar ķepu degunu. Bet kur nu Garsnuķi noķer, tas jau ap galvu griežas un spiedz. "Nu, ko, tēvoci, nepatika? Ej projām no šeienas, citādi vēl sliktāk būs. Tagad es te vairs neesmu viens, mēs esam simti. Aizvācies!" Bet lācis iespītējās. "Es neiešu, es jūs visus nospiedīšu," rēca lācis un pieslējās uz pakaļkājām.
Velti lielie stēvoci, Karsnuķis iedrāzās lācim tieši acī. Lācis ierēcās aiz sāpēm, ar asajiem nagiem tikko sev aci neizplēsa, bet odu nenotvēra. Lācis tā noskaitās, ka ar visām saknēm izrāva paprāvu bērziņu un sāk ar to odus gaiņāt. Sita no visa spēka, neviena nenosita, bet odu apkārt griežas kā biesa un visi spiedz, ko māk. Lācis paķēra smagu akmeni un svieda ar to odiem, un atkal nekā. Bet Garsnuķis tikai sīts vienu un to pašu. Es tevi apēdīšu, apēdīšu, tēvoci! Lācis cīnījās ar odiem. Tālu purvā skanēja viņa niknā rēkšana. Cik daudz koku viņš izrāva, cik akmeņu aizsvieda. Visnegam tā kās dusmas bija uz Garsnuķi, ja to varētu sagrābt. Turpat ap galvu vien griežas. Lācis mētājās ar ķepām, sita sev pa purnu, pa galvu, asiņains noplēsās, no Garsnuķa vaļā netika. Galu galā pa visam bez spēka palika. Lācis vairs nezināja, ko iesākt. Izglāba viņu varde, izlīd no purva peļķes, apsēdās uz pakaļkājiņām un teica: Tēvoci Lāci, kādēļ jūs vēl te uztraucaties? Nav vērts pievērst uzmanību šiem nelietīgajiem odiem. Nav vērts. Pat tiešām nav vērts, norūca Lācis. Es jau tikai tāpat vien. Lai tik viņi pamēģina pie manis alā ienākt, tad es viņiem parādīšos. Un Lācis cēlās kājās un brida prom no purva. Ai, brālīši, turiet, Lācis aizbēgs, turiet! Spiedza odi, metās Lācim pakaļ. Bet kas Lācim, lai odi spiedz, lai lido, Lācis iet savu ceļu. Odi spindzēja un sīca, tad salasījās barā, apspriedās, nolēma. Nav vērts pakaļ skriet, lai Lācis iet, purvs taču tomēr palika mums. Tālūk arī beidzās šī pasaka. Beidzies arī mūsu pasaku laiks. Ar labu nakti, bērns!